Čau visiem! Nu, mums ir ienācies jauns aparāts. Saucās ērgļa acis, Eagle-Eye. Pakosim viņu ārā, skatīsimies, kas tai kastē ir iekšā. Tā, ko mēs te redzam? Mēs redzam ekrānu. Tā, ņemam viņu laukā. Acīm redzot, tas ir 9. ekrāns. Es no sākuma visu izņemšu ārā, un tad mēs sāksim pētīt, kas te ir. Tā, te mums ir skrūves, visādi sīkumi. Tā, tas ir pats devējs. Tā, to liekam nost. Tā, te mums ir kronšteins. Te ir visi pārējie kronšteini. Tā, tas ir barošanas vāds. Nu, ko, kastē vairāk nekā nav. Ok. Kastu, principā, mēs varam nolikt. Un tad es mēģināšu īsumā izstāstīt, kas tas tāds ir, kas mums te ir atnācis. Nu, ko, Eagle-Eye. Tā, par ekrānu uzreiz varbūt sākam runāt. Pirmais ir ekrāns, tā, viņam ir 9 colas pa diagonāli. Tā, es viņam neskapēc otrādāk. 9 colas ir pa diagonāli. Rakstīts viņam, ka tas ir IPS SolarMax ekrāns. Tas nozīmē, ka košā laikā un ar saules brillē viņu varēs labi redzēt. Tā, kas mums vēl ir? Vēl mums ir šeit sānā viņam karšu slots. Te mēs varam ielikt CMAP vai kaut kādu citu karti. Labāk, protams, CMAP likt. Jā, viens slots ir. Tas ir kartogrāfijai. Nu, principā par ekrānu viss ir skaidrs. Tā, ejam tālāk. Tālāk te mums ir devējs. Ļoti interesanta dizaina devējs. Izskatās viņš mums šādi. Un tagad es īsumā pastāstīšu, kas tajā devējā dzīvo iekšā. Tā, pirmais ir tas, kad viņam ir klasiskais sonārs ir iekšā ar čirpu. Tālāk viņam ir downscans iestrādāts ar fish review iespēju. Un pats interesantākais, viņam ir live devējs iekšā. Live devējiem ir viena opcija, kad viņš skatās uz priekšu, forward, un skats uz leju tieši vertikālajai copē. Nu, līdz ar to es domāju, ka viņš varētu būt efektīvs ziemas copē. Tā, par devēju mums laikam ir tā kā viss. Tā, kā jau jūs pamanījāt, šajā komplektā nav tā saucamā black box kastes, kas live sonāram parasti ir obligāta lieta. Viņš tā kā apstrādā to informāciju, jo pats ekrāns netiek galā. Bet nē, šeit tā nav. Šeit ir tikai devējs un tikai pats ekrāns. Tas nozīmē, ka ir kaut kādā veidā apgājuši to black box sistēmu, kad viņš spēja apstrādāt to informāciju, kas ienāk no devēja. Nu, tas uzreiz, protams, atsaucās uz elektrības patēriņu, tas, protams, uzreiz atsauksies mums uz to, kas svārs kopējais, nevajag tik lielu akumulātoru un tā tālāk. Tā, par devēju vēl, ko es izlasīju, ka šeit viņam ir 154 mm tas attālums no šejienes līdz šejienei, viņš montējās šādā veidā. Tas nozīmē, ka mēs ļoti iespējams, nu tas gan jāmēģina, bet varbūt varēsim 155. caurumā dabūt ledu iekšā. To es pamēģināšu, tā ka mēs līdz ledum tiksim. Tā, kas vēl mums te no tādām lietām? Ir viena interesanta lieta, ka visiem vadiem tagad ir jauns veids, kā viņi stiprinās. Piemēram, šeit ir barošanas vads, tāds pats štekers ir arī tikai, protams, resnāks ir pašam devējam. Šeit mums ekrānam aizmugurē ir 2 ligzdas. Viena ligzda mums ir priekš devēja un viena ir priekš barošanas. Tā, un viņiem ir viena fiška, es jau apskatījos, ka šie te štekeriem tie slēdži, viņi nāk atsevišķi. Un tā ideja ir tāda, ka viņus vajag pēc montāžas vai arī pēc instalācijas, lai no jāborē ļoti resni cauri, var borēt tievākus. Un tad šo te detaļu uzlikt pēc tam virsū. Liekās virsū viņa šādi. Viņu vajag ļoti precīzi savietot šādā te veidā ar to plakano daļu, tā lai viņš sakrīt. Un tālāk viņu stumjam uz priekšu, kamēr viņš noklikšķ.
Klik, viņš noklikšķē. Principā tagad viņu vairāk nost otrais nevar dabūt, tas ir neiespējamā misija. Tā, tālāk mēs viņu liekam iekšā un vienkārši pagriežam 90 grādu leņķī. Viss, pilnīgi droši, ka tas vats ir ļoti labi nofiksēts un viņš nekad nekur neaizbēgs. Tas pats stāsts ir mums par devēja vadu. Tā, viņš jātrāpa tikai pa priekšu lizdā. Es tur kaut kā nevaru trāpīt uz otru pusi. Šitā. Ieštepselējam viņu kārtīgi un pagriežam. Un viņš ir ļoti precīzi stingri. Šitā jauna sistēma priekš Lorensam iepriekš tāda nebija. Strādā baigi labi un viņa ir arī gana kompakta, pat lai ar viņu visu to lietu kopā dabūtu caur tādu nelielu pavisam caurumiņu. Tā ir vienmēr problēma laivās. Tie, kas montē laivās elektroniku, zina, kad ļoti resni tie gali. Ļoti traucē izvilkt vadus. Tā, te mums ir arī kronšteini stiprinājumi skrūves ekrānam. Tas ir mums stiprinājums pie elektromotora, kaut kādam nezināmam nolūkam. Principā par šo te komplektu tas arī būtu viss. Jā, tas arī būtu viss. Nākamais video jau būs uz ūdens. Es viņu mēģināšu paspēt vēl, kamēr nav uzsalis, uzlikt uz laivas, iebraukt, apstīties, kā tas ekrāns rāda, ko viņš rāda un kā tas viss kopā izskatās. Tā kā, tiekamies uz ūdens. Čau, čau!